Valsts pastāvēšanu nodrošina pēcticība kultūrā, tradīcijās. Arvien lielāka jauniešu interese piedalīties valstī nozīmīgos svētkos liecina, ka Latvija ir un būs, un vienmēr būs dzīva šīs valsts kultūra un tradīcijas. Jēkabpilī Lāčplēša dienas pasākumi sākās ar pilsētas vispār izglītojošo skolu audzēkņu sagatavotu koncertu, kas skanēja Tautas namā. Turpinājumā sekoja tradicionālais lāpu gājiens, kas vijās no Kena parka līdz piemineklim kritušajiem par Tēviju no 1918. Līdz 20. Gadam. Katram sastaptajam šī Lāčplēša diena bija citādāka. Ko jums nozīmē Lāčplēša diena? Varbūt tā saistās ar kādu no jums tuviem cilvēkiem? Nu, vispār man nav to cilvēku tā, kas būtu tur piedalījušies kādreiz. Nav, tik nu mēs tā kā visi latvieši, protams, svinam tos svētkus. Teklas Jakovļevas tēvs gan piedalījies brīvības cīņās. Nu, zinu, ka viņam bija apsaldētam, kā apsaldētas kājām pirksti, tas bija no tā laika tādi vispār kājas sāpēja, bet, lai pārāk viņi izklāstītu tos laikus, nu, nebija tad tā pieņemts. Es zinu, viens vēl viņa brālis bija piedalījies, tam bija sarakstīta vesela tādā nu, burtnīca liela ar krievu valodā, bet arī kaut kur tā, ot, šodien es nodomāju, ka viņa ir nozadusi no tām no lauku mājām, tam, kur mēs esam dzīvojuši bērni pavadījuši. Lāpu gājienā kuplā skaitā ar aizdegtām lāpām un svecītēm soļoja visu Jēkabpils pilsētas skolu pārstāvji. Viņi par uzvaru par Bermonta karaspēku tagad vien klausās nostāstos un lasa vēstures grāmatās. Interesanti ir atcerēties un arī stundās par to runāt, arī atgādina. Lāčplēša diena nozīmē brīdi, kurā latvieši pierādīja iespēju pastāvēt kā valstī Latvijai. Kā jūs domājat, kā vajadzētu svinēt Lāčplēša dienu? Vajadzētu? Es domāju, sādi arī vajadzētu. Ar varbūt nekā oficiālu svētku dienu, bet katram, kuram viņa kaut ko nozīmē, arī mājās vai skolās vai darba vietās vai tā nu, svētku gaisotnē. Piemiņas brīdī pie pieminekļa kritušajiem par Tēviju no 1918. Līdz 20. Gadam uzrunas teica gan zemessardzes, gan pašvaldības vadītāji. Savukārt jaunsargu kandidāti deva svinīgo zvērstu, nesautīgi kalpot Latvijai un tās tautai pēc labākās sirdsapziņas pildot viņiem uzticētos uzdevumus. Pēc tam Krustpils pilī interesanti apskatīja izstādi Latgales artilērijas pulkam 90, kurā apkopotas arī Latvijas armijas virsnieka Alfreda Porieša atmiņas, izveidots interaktīvs stends ar vairākiem jautājumiem par Latgales artilērijas pulku, kā arī apskatāmas vairākas tā laika liecības, atslēgu piekariņš, slidas apģērbs. Savukārt tie, kas vēlējās sasildīties, pils pagalmā cienājās ar kārstu tēju un cepumiem.